Re, viss ēters ir te! Jā, paldies, Laurai, par šo tiešām izsmeļošo stāstījumu un apkuras tarifu augu pašvaldībās, kuras siltumenerģiju ražo, izmantojot dabas gāzi. Atjaunojoties ekonomikai pēc Covid-pandēmijas ierobežojumiem, pieprasījums pēc dabas gāzes strauji pieaug, tāpēc arī dabas gāzes cenas ir augstākas. Risinājums – izmantot dažādus kurināmā veidus un vairāk stāstīļa koziņas. Sākoties drēgnēja rudens sezonai, katrs Latvijas iedzīvotājs vēlas pēc darba atnākt mājās un izjūst patīkamu siltumu. Taču šogad apkure izmaksās krietni dārgāk. Piemēram, Rīgas siltumu tarifs varētu pieaugt vēl par 16%. Kopā ar elektrības un pārtikas cenām iedzīvotājiem atziņos paliks mazāk naudas. Vairāk par apkuri būs jāmaksā tajās pašvaldībās, kur siltumenerģiju ražo, izmantojot dabas gāzi. Turklāt liela nozīme ir tam, kurā brīdī siltumenerģijas ražotājs noslēdzis līgumu par gāzes piegādi. Ja līgumi ir noslēgti jau vasarā, kad bija zemākas cenas un noslēgti uz visu gadu, tad arī būs iespēja saņemt gāzi par zemāku cenu. Savukārt šajā brīdī, kad cenas ir augstākas, tad arī papildus noslēdzams līgums ar kādu papildus apjomu būs par dārgāku cenu. Tas arī ietekmē to, kādā veidā tas pēc tam parādās tarifos. Dabas gāzes cenas pasaules tirgos ir kāpušas, jo lielvalstis pēc COVID-19 dēļ ieviestajiem ierobežojumiem atjaunojas. Pieprasījums pēc dabas gāzes īpaši strauji pieauga piemēram Ķīnā un Japānā, kuras par to ir bijušas gatavas maksāt vairāk. Lielās globālās gāzes plūsmas pat labāk ir novirzījušās uz austrumiem. Un Eiropa daļēji ir palikusi bez šā. Lielākie apkuras rēķini nepatīk arī sastaptajiem rīdziniekiem. Par šo naudu varētu nopirkt kaut ko citu, tāpēc būs lietas, no kurām mums būs jāatsakās. Kad pienāks rēķins, tad skatīsimies un domāsim. Būtu patīkamāk, ja būtu maksimums līdz 10-15%, domāju, tad cilvēki varētu vēl ar to samierināties, 30% jau šķiet, ka ir par lielu tas kāpums. Es nedomāju, ka es mainīšu radikāli tādēļ savus dzīves paradumus. Viens no risinājumiem, kā apturēt vai vismaz stabilizēt apkuras tarifu kāpumu, ir dažādu veidu kurināmā, piemēram, šķeldes izmantošana. Taču arī iedzīvotāji paši var samazināt apkuras rēķinus. Tādēļ visās mājās atrodās šī individuālie siltuma mazgli, kuros ir iespējams regulēt temperatūru. Atgādināšu, ka viena grāda temperatūras paaugstināšana vai samazināšana ir 5% plusā vai mīnusā rēķinam. Līdz ar apkuras tarifu kāpumu pašvaldības sāk domāt par atbalstu iedzīvotājiem. Piemēram, nākamnedēļ paredzēta Rīgas domas mājokļu un vides komitejas sēde, kurā deputāti uzklausīs amatpersonu skaidrojumus par jaunajiem apkuras tarifiem un stāstīs par plānotajiem atbalsta pasākumiem maznodrošinātajiem iedzīvotājiem. Ilja Koziņ, Cingus Graudiņš, Latvijas televīzija.